Ar dziesmu par dzīvi. Piektdienās, 6:00 vakarā. Šīs nedēļas viesis – teologs, teoloģijas doktors, rakstnieks Juris Rubenis. Priecīgi Ziemassvētki klāt, un šodien raidījumā ar dziesmu par dzīvi tiekamies ar Juri Rubeni, skolotāju, garīdznieku, rakstnieku. Labvakar! Labvakar! Priecīgs svētkus! Paldies, Ines, jums tāpat un arī visiem klausītājiem. Vai jūs gaidāt Ziemassvētkus? Ziemassvētki ir tāda daļa no baznīcas gada, tās norises procesa, un es domāju, ka tas ir arī tāds atspulks no tā, kam būtu jānotiek cilvēkā. Es tā domāju, ka visi šie arī baznīcas svētki iezīmē tādu gada garumā ilgu meditāciju vai pārdomas par svarīgākajiem cilvēku dzīves notikumiem. Baznīcas gads, kā varbūt daudzi zina, sākas ar pirmo adventas svētdienu, vai ne? Tas parasti ir apmēram novembra beigas, decembra sākums. Un tad tas ir tas motīvs gaidīšana, Ziemassvētki ir piedzimšana. Ja tā īsi saņemot kopā, es mēģināšu tā ļoti iekļaujoši to noformulēt. Ziemassvētki ir stāsts par to, ka mūsu dzīvē, neatkarīgi no tā, kāda tā ir, var piedzimt kaut kas lielāks un īstāks. Un vai tavā dzīvē būs vieta kaut kam jaunam. Un tad tālāk, protams, atkal aiziet zvaigznes diena, vai mūsu dzīvē atspīd kaut kas lielāks. Pēc tam vēl tālāk jau pirms lieldienu laiks, lieldienas ar jautājumu par to, ka vecajiem ir jānomirst, lai kaut kas jauns mūsos varētu sākties. Tās ir lielās universālās tēmas, kuras mēs satiekam dzīvē vēl un vēl. Kristietībā, protams, mēs tagad skatāmies, un jūs izstāstījāt šo gada griezumu caur šo prizmu. Interesanti, ka šobrīd rietumu sabiedrība dzīvo pārtikušu dzīvi, un varētu domāt, ka esam tikuši vaļā no tādām problēmām, kas būtu jārisina, lai tur, tiktu pie ēdamā, un mums visi kā ir gana, bet tāpat laikā skaitļi liecina par to, ka dzīvojam laikā, kad daļa sabiedrības piedzīvo depresijas vēl neredzētos apmēros. Un daži cilvēki min, ka dažās vietās, kur šī ticības loma ir lielāka, šī depresija ir mazāka, jo šī dzīves jēga šķietami ir vienkāršāk atrodama, vai jūtat kādas korelācijas? Jā, protams, ir grūti šai ziņā būt precīziem statistikā, bet tā ir taisnība. Pēc pēdējiem datiem Eiropas Savienībā 15% cilvēki sastopas ar tādiem traucējumiem, kurus varētu saukt par depresiju. Katrs 8. cilvēks arī Latvijā ir tātad cilvēks, kurš sastopas ar depresiju. Un mēs varētu skatīties uz Eiropas Savienību kā uz tādu reģionu, kas ir pats labklājīgākais reģions, kāds jebkad ir bijis pasaulē. Jā, protams, tur cilvēkiem ir arī savi izaicinājumi, bet caurmēra pensionārs, kuram ir konts un kaut kāds dzīvoklīts vai vieta, kur dzīvot, protams, ir daudz turīgāks nekā cilvēks vidējais Indijā, Bangladešā vai kādā Āfrikas valstī. Tā kā no vienas puses mēs dzīvojam tik labklājīgā vidē, kur mums vajadzētu tā kā aiz laimes uz augšu palēkdamies, vai ne, iet katru dienu. Bet lūk, izrādās, ka tā ārējā labklājība automātiski nekorelē ar to iekšējo līdzsvaru. Un acīm redzot, tas liek mums domāt par to, ka ir tādi interesanti paradoksi, ka no vienas puses jau ir dabiski, ka cilvēki grib dzīvot labāk un sakārtotāk un ērtāk, bet paradoks ir tāds, ka reizēm mēs par šo ārējo komfortu maksājam tik augstu cenu, ka tad, kad mēs to komfortu dabonam, mums par to vairs nav prieks. Un tie ir tādi labi jautājumi. Tas nenozīmē to, ka obligāti cilvēks ir jānoliek nabadzībā vai nelaimē, vai ne? Lai cilvēks būtu priecīgs. Bet tas tikai atgādina to, ka tas, ka man ir ārēji sakārtota dzīve, ir varbūt tikai daļa no tā, ko es esmu atrisinājis. Ka man vēl ir mana iekšējā pasaule, mans dziļums, lielie jautājumi, kas katram cilvēkam ir jāatbild savā vietā. Kas tad īsti ir šī dzīve, ko es te daru, kas es esmu,
vai ir kaut kas augstāks. Un izrādās, ka, lūk, ja es neesmu labā kontaktā ar savu iekšējo pasauli, tad īstenībā kaut kas man pietrūkst, un es vienkārši nejūtos labi šajā pasaulē. Mēs jau varam skatīties arī, piemēram, uz depresiju un trauksmi, ne tikai kā tādu slimību, un, protams, nevienkāršosim. Tā ir ļoti plašs iemeslu, klāsts. Bet mēs varam skatīties arī tā, kā Jungs ir aicinājis skatīties, ka iespējams, ka dažu cilvēku dzīvē depresija un trauksme ir nekas cits kā veselīgi simptomi tādā nozīmē, ka sistēma pieprasa pārmaiņas. Un dažreiz tā ir trauksme vai nomāktība, kura piespiež tev beidzot kaut ko sāka darīt. Doma ir tāda, tava dzīve pieprasa kaut ko, kas tai ļoti trūkst. Un ja tā, tad faktiski tie ir tā kā simptomi, kuri mūs mudina jautāt, kas tad būtu jānovērš, lai šādi simptomi nebūtu? Bet dažkārt šie simptomi mūs aizved ārsta kabinetā, kas iedod tabletīti. Protams, ir droši vien šai slimībai arī tādas skarbas izpausmes, kur mēs nevaram iztikt bez medicīnas palīdzības. Bet, ja mēs domājam par to, ka depresija dažreiz var rasties no tā, ka es dzīvoju ilgstošā konfliktā ar sevi, ka es neapmierinu savas dziļākās vajadzības, ka manā dzīvē trūkst jēga, tad, protams, ja es iedzeru tableti, tad, principā, es nomācu simptomu. Tas būtu līdzīgi tam, ja, piemēram, Ines jūsu automašīnā tur iedegās kaut kur, nezinu, priekšā panelī sarkanās spuldzītes, vai ne, un nevienam cilvēkam nepatīk, ja viņš to kaut ko tādu redz, un jūs aizvedat to pie mehāniķa, lai mašīnu saremontētu, un viņš jums jautātu, kas jūs īsti uztrauc jūsu mašīnā? Un jūs teikt, man nepatīk tās sarkanās spuldzītes. Un viņš teikt, ak tā, un pārknieptu vadiņus, kuri ved pie tām spuldzītēm, un viņš pateikt, spuldzītes vairs nedegs. Es domāju, ka mums droši vien tā kā nepatiktu šāda veida remonts, jo tās spuldzes deg jau tāpēc, ka tur kaut kur motorā vai es nezinu, kaut kur citur kaut kas nav kārtībā, vai ne? Un mēs kādreiz arī šādā veidā mēģinām risināt pēdiņās savas dzīļu problēmas. Un kādreiz varbūt mums vienkārši ir jāpajautā, ko mums vajadzētu darīt savādāk vai kādām būtu jānotiek pārmaiņām mūsu dzīvē, lai vienkārši šie simptomi pazustu. Un tas ir vecais stāsts par garīgumu, par to, ka cilvēks nav tikai ķermenis, vai ne? Gaļas gabals, es atvainojos, kurš kaut kā neveiksmīgi soļo no vienas robežas uz otru robežu, bet tā ir tāda ļoti sarežģīta un noslēpumaina būtne, kas mēs katrs esam. Un tur ir arī kādi jautājumi, kuri nav ar acīm redzami, bet kuri pastāv mūsos. Par garīgumu līdz šai atziņai arī nevienmēr cilvēki nonāk, jo rietumu sabiedrībā, manuprāt, baznīca tomēr ir aizslīdējusi diezgan tālu un gandrīz vai ir jāmeklē atpakaļceļš uz to. Kā jums liekas, kādēļ tā ir noticis un vai mums, rietumu civilizācijai, ir iespēja atgriezt šīs pamatlietas savā vērtību sistēmā un iespējams ar to arī veicināt lietas, kas nāk līdzi, kā piemēram vairāk bērnu, mazāk egoismu? Es domāju, ka tas arī ir tāds plašs jautājums. Interesanti ir tas, ka, ja var ticēt statistikai, tiek pētīts, piemēram, tāds garīguma klātbūtne arī, piemēram, Rietuma Eiropā, jeb Rietuma pasaulē. Interese par garīgiem jautājumiem nemazinās, bet pieaug, bet ārpus konvencionālajām reliģiskajām formām. Un tad tas nozīmē, ka tas, no vienas puses, protams, ir jautājums arī pašiem cilvēkiem par, viņu meklējumiem, interesēm, bet no otras puses tas ir arī jautājums par esošajām reliģiskajām sistēmām, ka varbūt, kā tas tā var būt,
ka, piemēram, baznīcas, kuru galvenais mērķis būtu īstenībā cilvēkam palīdzēt pie garīgās izaugsmes, kaut kādā veidā nesniedz īstos signālus, tā mēs runāsim, vai tos signālus neiekļauj īstajā formā, ka lūk tas neuzrunā kaut kādā ziņā cilvēku. Ka nav tā, ka lūk, visos gadījumos cilvēks aiziet uz baznīcu un teikt, tur es dzirdēju tieši to, ko man vajag, vai ne? Un es negribu arī vienkāršot, es zinu, ka baznīcā ir daudz sejas un ir daudzi mani bijušie kolēģi, kuri veic šo darbu fantastiski un kur pa īstam tas notiek tādā tiešām ļoti uzrunājošā veidā un dziļā veidā, bet nevienmēr. Bet tā ir tāda grūti atrisinām tēma, jo spriedze starp garīgumu kā saturu un formu vienmēr ir pastāvējusi visās reliģijās. Doma ir tāda, ka garīguma dziļākā jēga ir cilvēkam palīdzēt pašam nonākt pie personiskas garīgas pieredzes. Piemēram, visi sakrālie teksti īstenībā vēlas nevis, lai cilvēks paliktu pie viņiem un tagad preparētu vārdus, bet tie ir radušies no konkrētas garīgas pieredzes un tie grib aizvest cilvēku pie konkrētas garīgas pieredzes. Un tas ir labs jautājums, kā esošās arī reliģiskās formas, tā skaitā baznīca, var palīdzēt cilvēkam tieši šajā ceļā nonākt pie savas individuālās personiskās pieredzes, pie sava dziļuma. Šodien Ziemassvētku raidījumā klausāmies arī mūziku, kas rada šo skaisto Ziemassvētku sajūtu. Kā jūs izvēlējāties un atlasījāt šos muzikālos gabalus? Es patiesībā atlasīju to ar vienu skata punktu, ir Ziemassvētki, un tā ir Ziemassvētku mūzika, kas mani uzrunā, kas man šķiet skaista. Tās ir tādas pazīstamas Ziemassvētku dziesmas, izpildītas tādā pierastā aranžējumā vai varbūt arī kādā jaunā aranžējumā, gan no Latvijas, gan ārpus Latvijas. Man šķiet, ka Ziemassvētkos ir ārkārtīgi svarīgi šo Ziemassvētku noskaņu pieredzēt, un mūzika ir īstenībā ļoti palīdzoša. Ar dziesmu par dzīvi. Piektdienās, 6:00 vakarā. Šīs nedēļas viesis – teologs, teoloģijas doktors, rakstnieks Juris Rubenis. Iesākām ar dziļu tēmu par arī šīm institūcijām, un jūs minējāt to, ka tēma ir ārkārtīgi aktuāla, un arī skatoties populārākos pasaules podkastus, es redzu, ka jautājums par reliģiju, par ticību, par vērtībām, tie ir šo cilvēku interešu lokā, un skatījumi ir miljoniem lieli. Nu, pat arī šajā podkāstā Diaries of CEO bija saicināti dažādu reliģisko kustību pārstāvi, un tā bija gandrīz 2 stundu gara viņu savstarpēja diskusija, un var redzēt, ka cilvēki gan to komentē, gan skatās. Tas tiešām nozīmē, ka pieprasījums ir liels, bet tas joprojām nav spējis varbūt atrast tādu tik plašu, kā varbūt gribētos šo ceļu pie cilvēkiem. Kāpēc? Jā, droši vien garīgums nav stāsts tikai par informāciju, kuru mēs varētu uzņemt tādā pasīvā formā, bet garīgums ir stāsts par praktizēšanu, vai ne? Tas būtu līdzīgi, kā ja es izlasītu, piemēram, 100 labākās grāmatas par peldēšanas tehniku. Un pats nebūtu spērs kāju ūdenī nekad. Bet izlasot šīs grāmatas, es varētu teorētiski saprast, kā tas ir, un sākt vadīt seminārus citiem par to, kā tur ir jākustās un cik peldēšana ir svarīga, ļoti, ļoti svarīga un veselīga un tam līdzīgi. Un jūs saprotiet, kurā virzienā es rādu. Tu nevari līdz galam dažas lietas saprast pats tās nepraktizējot. Un garīgums, īstenībā daudzas citas lielās tēmas ir tādas, tikai darot, tu to saproti, vai darot, notiek tevī noteiktas pārmaiņas, lai tu varētu uztvert to dzīļu procesu.
Un mēs kaut kā esam pieraduši pasīvi patērēt vairāk un nevis kaut ko paši darīt. Piemēram, ja jūs ieskatīsieties tajos pašos visādos YouTube rullīšos un, nezinu, mūsu glancētajos žurnālos Latvijā, man liekas, katrā otrajā lapas pusē kāds piemin meditāciju. Vai tas nozīmē, labs jautājums, ka katrs cilvēks vai katrs otrais to praktizē? Nē, lūk, to tas nenozīmē. Mēs esam pieraduši runāt tukši par kaut kādām lietām, par kurām bieži mēs pat īsti nesaprotam, kas tās ir. Tāpēc, ka ir kaut kā modīgi vai kaut kā trendīgi. Es arī mazliet kaut ko zinu, esmu ar vienu actiņu ieskatījies. Bet pa īstam tas ir tās, vai es daru, vai es katru dienu atrodu laiku kādai praksei. Un tikai tad, ja es to daru, tad tur notiek tās dziļu pārmaiņas manī. Viens no tādiem interesantiem autoriem par šo saka apmēram tā, ka paiet diezgan ilgs laiks, kamēr cilvēks no meklētāja kļūst par praktizētāju. Un ko viņš ar to grib teikt? Meklētājs jau nav slikts apzīmējums. Ir labi būt arī cilvēkam meklētājam, vismaz kādu brīdi. Bet viņš saka, ka meklētājs ir cilvēks, kurš dzīvo ar tādu uztveru, tādu mindsetu, ka man trūkst kaut kas, kas man ir jāatrod, un tad, kad es to atradīšu, lūk, tad būs. Nezinu, man jāizbrauc uz Antarktīdu, kaut kam pakaļ. Un tā kā visu laiku man kaut kas trūkst, es neko nevaru tā kā pa īstam sākt. Praktizētājs ir cilvēks, kurš ir atskārtis, man pilnīgi viss ir. Man tikai vienkārši jāsāk lietot. Vai ne tā? Man pilnīgi viss ir tagad un šeit. Vienkārši tas ir jāsāk lietot. Un jā, iespējams, ka garīgums ir stāsts par to, ka viss nepieciešamais tev ir sācis lietot. Kā praktizēt garīgumu? Kāda varbūt būtu pirmā lieta, ko ieteiktu cilvēkam, kas šo klausoties pat nesaprot, kas tad īsti ir jādara? Klasiski uz šo jautājumu ir īstenībā pamatā viena atbilde. Kļūsti uzmanīgs iepratī savai dzīvei un sev. Pirmā lieta. Mēs pasauli satiekam vispirms reprezentētu sevī. Kļūst uzmanīgs. Neviens nevar kļūt uzmanīgs tavā vietā. Tāpēc tā apzinātības pieeja ir klātesoša faktiski gandrīz visās praksēs. Pirms 5 gadiem es uzrakstīju grāmatu starp 2 bezgalībām, kur ir 7 prakšu grupas aprakstītas, apmēram 120 dažādas prakses, lai parādītu to, ka nav tā, ka cilvēkam ir jādara kaut kas viens, ka faktiski mēs esam dažādi cilvēki un mēs katrs varētu atrast kaut ko, ar ko mēs varētu sākt, kas kaut kā tā kā rezonē ar mani. Nav tā, ka visiem ir jādara viens un tas pats. Bet vienlaikus visās lielajās praksēs, lai ar ko mēs sāktu, izejas punkts ir tas tā kā pamani, pievērs uzmanību, pamani, kļūsti uzmanīgs. Piemēram, iepratī kustībām tevī, kas tur tevī notiek, kādi draivi tevī kustās. Piemēram, no kā tu baidies, no kā tu izvairies, ko tu meklē, pēc kā tu ilgojies, varbūt gadiem. Un lūk, atbildes, godīgas atbildes uz šiem sākotnēji šķietam vienkāršajiem, bet īstenībā ļoti izaicinošajiem jautājumiem. Tevi noteikti sāk vest konkrētā virzienā. Garīgums ir stāsts par manis paša iekšējo pasauli. Tātad tas, kādā veidā es vispār esmu kontaktā ar savu iekšējo pasauli. Jeb varbūt es tikai vienkārši pazīstu sevi tādu, kādu es redzu spūlī. Un tas arī ir viss. Kur šajā stāstā ir šī dieva tēma? Lielie mistiķi, cilvēki, kurie ir bijuši nevis teorētiķi, bet ar savu personisko garīgo pieredzi. Visi vienā balsī runā, tā skaitā arī kristīgie mistiķi, piemēram, Avils Terēza, kas ir viena no tādām nozīmīgākajām personībām kristietības vēsturē, kanonizēta svētā. Visi viņi runā vienā balsī, ka Dievu tā kā nevajadzētu meklēt kaut kur pozicionēt ārpusē. Tādā ziņā, ka tas ir kaut kas tur ārpusē, un tad mēs nonākam pie sarežģītiem jautājumiem, uz kuras mākoņa malas un kādā formātā tur viņš sēž. Ja? Un tur mēs nonākam džungļos. Bet viņa sacīja, Dievs vienmēr ir iekšpusē. Viņai bija šis skaistais tēls, viņas grāmata Iekšējā pils.
Viņa sacīja, cilvēks ir apmēram tā kā tāda liela ēka, liela pils ar daudzām istabām. Un garīgums nozīmē iepazīties ar šīm istabām, ieiet šajās istabās. Viņi saka, mīļie cilvēki, apžēlojieties par sevi, iepazīstiet sevi. Iepazīstiet tās telpas, kas ir jūsos, un jūs atradīsiet, ka vienā, tā ir metafora, sapratīsim, vienā pašā dziļākajā istabā tu satiksi Dievu. Jo Dievs ir visa avots. Dziļākā nozīmē, tas dziļākais punkts, no kura sākamies mēs visi. Un katrā cilvēkā, kā arī kristīgā mistika to saka, ir tas dziļais punkts, kāds punkts, kas ir dziļāks par mani, bet caur kuru manā dzīvē vienmēr ir reprezentēts dievišķais. Tā kā dievišķais ir iekšpusē, vienmēr tepat, ļoti tuvu. Mēs varam būt neinformēti par to, mēs varam nodzīvot visu mūžu, neko par to nezinot. Vai varbūt tikai mazliet nojaušot, bet lūk, šie pieredzes ceļa gājēji ir vienmēr pievērsuši tā kā sāc ar sevi. Doma ir tāda, ja tu meklēsi saprast, kas tu esi, tu nonāksi pie Dieva. Jo tas vienmēr ir tieši tā kā ceļš cilvēka iekšējā dzīvēs, izpētes, šis ceļš vienmēr novedīs pie kaut kā lielāka par tevi. Es domāju, lai ieskanas vēl kāda melodija, kas mums atgādina par šo svētku laiku, un tad labprāt ar jums parunāt. Jā, jūs jau pieminējāt vienu no savām grāmatām, bet nu pat jau grāmatnīcās ir uz plaukiem redzama arī jūsu jauna grāmata, un par to es labprāt arī uzzināt vairāk. Nu pat iznākusi jūsu jaunākā grāmata Uguns pavadieni. Vakar grāmatnīcā jau esmu pie viņas tikusi un priecājos, ka bija arī jau to pašu populārāko grāmatu sarakstā. Un vēlējos vaicāt par to, kas jūs pamudināja, kas bija tas jūsu uguns pavadienis, kas lika to sarakstīt. Šie ir cilvēki, kuri ar kaut ko savā dzīvē man ir uzrunājuši. Un tā īsa atbilde būtu tāda, šie cilvēki konsekventi mēģināja, tiecās autentiski izdzīvot savu dzīvi, savas dzīves uzdevumu, neraugoties ne uz ko. Īstenībā parādot neiedomājumu drosmi un arī tādu pilnīgi neiedomājumu kreativitāti un gatavību eksperimentēt. Proti tie bija cilvēki, kuri sajuta savu iekšējo pasauli, šo dievišķo klātbūtni, un viņi gribēja šo dzīvi tādā autentiskā formā izdzīvot. Un katrā no šiem cilvēkiem tas laika periods, šī 10 personības, par kurām ir 10 esejas, aptver 1600 gadus, no 4. līdz 20. gadsimtam. Katrā no šiem cilvēkiem ir kaut kas tāds fantastiski dziļš, liels, ugunīgs, dedzinošs vai apdedzinošs. Ja? Tāpēc es izmantoju šo nosaukumu, kas man ir uzrunājis, un es domāju, ka arī šie cilvēki, viņu dzīves ceļš varētu uzrunāt arī daudzus citus. Atlasīt 10 personības, tas iespējams nebija vienkārši. Kas bija tas galvenais kritērijs šo cilvēku dzīvēs, kas lika saprast, ka jā, šis ir stāsts, kas šeit iedaras? Protams, tie nav 10 vienīgie cilvēki, par kuriem mēs varētu ar tiešām dziļu interesi iegūt zināšanas un lasīt. Bet šie ir cilvēki, ar kuriem es esmu sastapies, ar kuru darbiem, ar kuru dzīvi es esmu sastapies pēdējos 20 gadus Garīgo prakšu centrā Lūžņa, vadot dažāda formāta retrītus, seminārus. Es esmu lasījis par viņiem lekcijas, esmu interesējies par viņiem, iedziļinājies viņu dzīvē. Un jau ziniet, kā tas kādreiz notiek, ka tad, ja mēs iedziļinamies dažreiz ļoti dziļi arī to cilvēku dzīvē un darbā, kas nav vairs mums fiziski sastopami blakus, mēs dažreiz varam iegūt tādu sajūtu, it kā mēs daudz labāk pazītu šos cilvēkus, par dažiem cilvēkiem, kuri tepat fiziski mums blakus ir.
Ir jau tā, ka, protams, mūsu dzīvē veido arī sastapšanās ar citiem cilvēkiem, vai ne? Tas neapšaubām, tā ir mums pilnīgi visiem. Mēs kaut kādus impulsus saņemam no citiem cilvēkiem, mēs piepieši kaut ko sadzirdam, un tā miedarbībā, attiecībās mēs veidojamies. Nu, lūk, un tad, kad es domāju par šiem 10 cilvēkiem, sākot no Antonija, kurš bija pirmais, kas devās vienatnē Tuksnesī, lai meklētu sevi līdz Hugo Lassalam, man ir tāda sajūta, ka es šos cilvēkus tā kā pazīstu, es būtu ar viņiem runājies, un viņi ir tā kā tāda daļa no manas dzīves, turpat blakus ar man nozīmīgajiem cilvēkiem, kuri ir tepat joprojām un ar kuriem es tā kā arī komunicēju pilnā mērā. Respektīvi, tie ir cilvēki, kuri ir mani uzrunājuši un ar kuriem es jūtos, es kopā dzīvoju. Īstenībā jau kaut kādā ziņā mēs varam satikt gandrīz visus cilvēkus kaut kādā formā, kas ir dzīvojuši šajā, vai ne, pasaulē. Tas ir īstenībā tas ļoti interesanti. Un, protams, šo cilvēku dzīvēs ir galvenā līnija tieši viņu patiesie meklējumi pēc piepildītas dzīves un jēgas. Nav tā, ka šie cilvēki būtu nodzīvojuši tādu kaut kādu perfektu vai pareizu dzīvi, kā mēs to tā kādreiz domājam. Viņiem ir arī kaut kādi savi robi, un to es arī tā kā parādu un neuzlaboju. Bet man šķiet dažkārt pat interesanti tas, ka mūsu meklējuma patiesums ir svarīgāks par to, ka mēs kā cilvēki joprojām paliekam ar saviem robiem un ar savām, teiksim, kā lai saka, nepilnībām. Tas svarīgākais ir tā vilkme, tas drives, ko viņos var just. Un tas, es domāju, trāpa. Un otra lieta vēl, pa dažiem no šiem cilvēkiem Latvijā mēs nezinām gandrīz neko, jeb lielākā varbūt daļa sabiedrības. Man liktos ļoti žēl, un šī iemesla dēļ iespējams, ka šī grāmata ir pirmais avots latviešu valodā, kur vispār ar dažiem tādiem vārdiem mēs šeit satiekamies Latvijā, kas Latvijā nav pazīstami, bet pasaulē tie ir pazīstami. Grāmatas pieteikumā arī ir minēts par šo aicinājumu. Man pašai vēl pa diennakts laikā nav izdevies izlasīt šo grāmatu, bet domājot par dzīves aicinājumu un šo iespēju saklausīt to sevī, man liekas, ne katram cilvēkam tas izdodas, un iespējams šī ir viņa lielākā, varbūt, dzīves sāpe un meklējumi, kā lai sevī saklaus, un kā lai zina, ka tā nav kaut kāda malduguns, ka tas ir īstais. Jā, tas, kurš zinātu tādu skaidru un vienkāršu atbildi šo jautājumu, varētu vai ne, atvērt kaut kādu ļoti nozīmīgu organizāciju. Bet es domāju, ka protams, tas ir dažādi. Tas ir dažādi. Man droši vien jāsāk ar to, ka ir labi, ja šāds jautājums vispār rodas. Kas tad ir mans aicinājums? Ko nozīmē mana dzīve? Nav jau tā, ka mēs to uzreiz saprastu visi 18 gadu vecumā, visticamāk nē. Kādreiz līdz aicinājumam ir jānodzīvo puse dzīves vai vairāk. Tā kā jāiemācās kaut kādas prasmes līdz tam vai jāiemācās ieskatīties sevī. Bet es piederu pie tiem cilvēkiem, kas esmu tiešām pārliecināts, ka katram cilvēkam ir viņa aicinājums, respektīvi, kāpēc mēs šeit esam. Ir kāda instance mūsos, kura to zina, kas vienmēr to ir zinājusi. Jautājums ir, kādā veidā mēs varētu nonākt tik labā saiknē paši ar sevi, lai mēs varētu to saklausīt un sadzirdēt. Un grāmatā es rakstu par dažādiem meklējumiem, kā cilvēki to ir darījuši. Sākot no tādiem ekstrēmiem, tas nenozīmē, ka tagad uzreiz tas būtu visiem mums jādarina, kā piemēram Antonijs Lielais, kurš bija pirmais īstenībā tāds cilvēks kristīgās mistikas tradīcijā, kas saprata, ka kaut kā cilvēku vidū un pūlī es nevaru atrast sevi, es tā kā nedabonu kontaktu ar sevi, un viņš aizgāja dzīvot Tuksnesī vienatnē. Īstenībā tādā ļoti
ekstrēmā formā, mēs varētu sacīt. Bet tā vajadzība saprast, kas es esmu un kas tad manī notiek, bija tik milzīga, ka viņš bija gatavs aiziet tuksnesī un dzīvot daudzus gadus. Un lūk, šī dzīve vienatnē viņam palīdzēja nonākt tādā īpašā kontaktā ar sevi, un beigās viņš ir kļuvis par vienu no tādiem, atslēgas cilvēkiem, atslēgas figūrām visā kristīgajā garīgumā. Bet tas nenozīmē to, ka visiem cilvēkiem būtu jāiet šis ceļš, lai gan mūsu blīvajā un trokšņainajā ikdienā noteikta klusuma un vienatnes porcija ir vajadzīga absolūti katram. Es domāju, ka varbūt mums ir pamaz tāda klusuma un vienatnes brīži. Ir jau labas visas mobilās tehnoloģijas, kuras mēs te visi lietojam, mēs tā skaitā, bet ja tev ir mobilais telefons kabatā un kaut kā tu neproti pats novilkt robežas iepratī tam, tad var tā gadīties, ka mēs esam paudze, kuriem vairs nekad nav kvalitatīvs vienatnes ar sevi. Ja saprotiet, ko es ar to gribu teikt? Jā. Ja man rodās 10 minūtes brīva laika dienā, ko es darīšu? Minēsim 3 reizes. Padomāšu par sevi, uzdošu sev lielos jautājumus. Nē. Vai ne tepat mani telefons, es apstīšos 16 reizi Delfos vai kaut kur citur, kas tur ir noticis, lai gan tur nav nekas noticis. Un līdz ar to tas ir viens no tiem lielajiem jautājumiem, kā man arī manā ikdienā, kur ir ļoti svarīgas attiecības, kā mēs runājam ar citiem cilvēkiem, kuri, protams, ir ļoti svarīgi arī dzīve sabiedrībā, kā man atrast laiku sev. Un cilvēkam tā kā vajadzētu attīstīt tādus 2 spārnus. Labu saikni pašam ar sevi un labu saikni ar ārējo pasauli, ar sabiedrību. Tātad sociāla adaptācija, kā mēs sakam, un autentiskums. Bet bieži vien mēs to sociālo adaptāciju, to salāgošanos ar ārējo pasauli veicam uz iekšējā autentiskuma rēķina. Un kādreiz mēs labi zinām, ko vajadzētu iedot katram tur, kas ap mums ir, ko tur no manis sagaida. Tikai to, ko es pats gribu, to es nezinu. Un lūk, tas man paliek tā kā neatbildēts un neremdināts. Un tāpēc nereti īstenībā tikai dzīves vidū cilvēki sāk uzdot virkni jautājumus, bet kas ir manī? Ko es pa īstam gribu? Un no kuras pozīcijas vispār es varu to jautājumu uzdot, lai es to saprastu? Kur mani tā kā, metaforiski jānokāpī sevī, lai es vispār to redzētu? Bet tas, ka mēs uzdodam šos jautājumus, parasti mēdz sacīt, ir dzīva cilvēka zīme. Protams, tad, kad mēs nonākam pie šiem jautājumiem, tas ir izaicinoši, tas pa īstam nav viegli, jo te mēs pirmo reizi esam atcer to, ka man pašam ir jāatrod atbildes. Un neviens cilvēks, lai cik ļoti šis cilvēks mani mīlētu, nevar manā vietā šos jautājumus atbildēt. Tas ir man jāmeklē pašam. To nozīmē būt cilvēkam, vai ne? No vienas puses tas ir tas izaicinošais aspekts, no otras puses skaistais. Man būtu diezgan traki, ja visas dzīves garumā citi noteiktu, kas mums jādomā, pēc kā mums jāilgojas, kas mums ir vajadzīgs, vai ne? Kam ir viens brīdis, kurā mums pašiem pēc tā jāmeklē, tas ir trausls brīdis. Tajā brīdī var daudz kas sagāsties. Tas ir tāds bīstams brīdis cilvēka dzīvē, bet tā ir tā kā cena, kā pa tādu matu, kādreiz mata biezuma tiltu pāriet iespējams uz svarīgāko, būtiskāko savas dzīves tematu vai dzīves daļu. Šī koncentrēšanās uz sevi dažkārt var likties, ka tas tāds egoisms. Vai tad tas ir pats svarīgākais, kas cilvēkam būtu jāzina? Mēs varam raudzīties dažādi uz to. Mēs varam tā kā koncentrēties uz sevi tādā ļoti saklā veidā, būt tādi patērētāji, kuri apkalpo sevi un skatāmies, ko vēl varētu patērēt. Un bieži vien mēs tā kā apkalpojam savu ārējo struktūru. Koncentrēšanās uz to dziļumu, kas es esmu tur iekšpusē, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Un tas īstenībā ir izaicinošs un biedējošs process.
cilvēki, kuri citādi prot apkalpot savas ārējās vajadzības, nevienmēr ir gatavi tajā iekšējā procesā iet. Tas prasa drosmi. Un tas vairs nav stāsts par egoismu. Jo, ja es pa īstam kaut ko sapratīšu sevī dziļāk, ja es pa īstam nonākušu tuvāk tam dziļavotam, un iespējams kļūšu kaut nedaudz jēdzīgāks cilvēks vai sakārtotāks cilvēks, tad man paliks vieglāk dzīvot ne jau tikai pašam ar sevi, es domāju, citiem cilvēkiem paliks vieglāk dzīvot ar mani. Tas nozīmē, ja īstas pārmaiņas manī notiek, tas jau vienmēr ir arī pienesums visai pasaulē. Tas nekad nav tikai priekš manis, tas vienmēr ir priekš visiem. Ir, manuprāt, ļoti labs brīdis, lai ieskanētos Džona Lenona balss un dziesmu, kas ierasti skan radiostacijās Ziemassvētku laikā. Ar dziesmu par dzīvi. Piektdienās, 6:00 vakarā. Šīs nedēļas viesis – teologs, teoloģijas doktors, rakstnieks Juris Rubenis. Jā, šī ir tāda zīmīga dziesma, kuru Lenons komponēja 1972. gadā. Tajā laikā bija Vietnamas karš, un tur ir tie fantastiskie vārdi: karš ir beidzies, ja tu to gribi. Ja tu to gribi. Un iespējams, ka Ziemassvētki ir tas īstais brīdis pārdomāt arī šos lielos jautājumus. Ir bēdīgi, vai ne, ka pēc 50 gadiem mēs atkal dzīvojam pasaulē, kura ir pilna ar kariem. Un es domāju, šis jautājums, lielais Ziemassvētku jautājums, karš ir beidzies, ja tu to gribi, ir joprojām vietā. Ir gan, un jautājums arī par to, kādēļ savā priekšplānā izvirzam cilvēkus, kas ir ar tik ļoti dīvainām vērtībām, kas ved mūs šī kara virzienā. Droši vien ir dažādas sabiedrības un dažādi politiskie vadītāji, bet ir kāds gudrais vēl viduslaikos sacījis tādus interesantus vārdus, kā tie reprezentanti politiskie katrā valstī faktiski ir tādi, kuri reprezentē vidusmēra cilvēku šai valstī. Ka principā kaut kādā ziņā mēs gribam redzēt paši sevi un vienlaikus dusmojamies paši par sevi, jo mums arī nepatīk pašiem uz sevi skatīties. Saprotiet, tas savādais paradoks, ka mēs negribam, lai tur būtu priekšā cilvēki, kuri ļoti atšķirtos no mums, bet vienlaikus, tad, kad mēs ieraugam tur priekšā tādu pašu kā mēs, tad mēs saprotam, ka jā, nav diezko labi, vai ne? Tā kā šie ir tādi kārtējie paradoksi, kas ir raksturīgi mūsu dzīvei, ar ko mēs sastopamies ik uz soļu. Ja jau būtu tā, ka sabiedrībā dominējošie būtu cilvēki, kuri meklē tiltus, kuri vēlās saprast viens otru, kuri paši ikdienā nekaro viens ar otru un kuri paši atrod tādus pazemīgus, dziļus veidus, kā izlīdzināties ar otru, kā nesist ar vārdu, piemēram, otram. Tas jau būtu lieliski, vai ne? Un tad jau droši vien, ja sabiedrībā būtu dominējošā šāda cilvēku daudzums, tad būtu dīvaini, ka šīs sabiedrības priekšgalā būtu diametrāli pretēji cilvēki. Tas sarežģītais ir tas, ka mēs gribam kaut ko citādu, un vienlaikus mēs negribam. Un tā ir tā, mēs te runājām, tā ir tā tēma par pārmaiņām, par transformāciju. Mēs tikko runājam par garīgumu. Un ar garīgumu sastopoties, cilvēki vienmēr sajūt tādu ambivalentu sajūtu. Ka es, protams, gribētu mainīties, bet nē, tomēr es negribētu. Nē, bet vajadzētu taču kaut kam jaunam sākties. Bet pagaid, tas tad nozīmēs kaut kas vecais, tur ies bojā, kā tad tur būs, tas ir biedējoši. Nē,
īstenībā es nemaz negribu, lai kaut kas mainītos. Es to bieži pieredzu, sastopot dažkārt cilvēkus tādos personības izaugsmes retrītos vai meditācijas retrītos, kur tu redzi to iekšējo spriedzi cilvēkā, kur viena daļa grib mainīties, tāpēc galu galā cilvēks ir atbraucis tur. Un otra daļa nepārtraukti mēģina torpedēt šo vēlmi. Tā kā mēs gribam pārmainīties, bet no īstām pārmaiņām mums ir bail. Un tā kā tad, ja mēs ar šo izskaidrojamies, mēs esam tikuši jau diezgan tālu. Kas ir tie lielie jautājumi, ar kuriem visbiežāk pie jums uz lūžņu dodas cilvēki? Atkal ir ļoti dažādi cilvēki. Un, protams, kādreiz ir izaicinoši jautājumi vai izaicinoši dzīves situācijas, bet kādreiz ir stāsts arī par izaugsmi. Vai ne? Nav tā gluži, ka man būtu jāpiedzīvo kaut kāda milzīga traģēdija, lai es sāktu meklēt. Nē, kādreiz tas ir stāsts par to, ka ir cilvēki, kuri sajūt, ka kaut kādā ziņā manā dzīvē tā kā nav lielu drāmu, viss ir kārtībā, bet es vēlētos iet dziļāk un tālāk. Es teiktu tā, tie jautājumi pamatā ir par izaugsmi, vienā vai otrā veidā. Par sajūtu, ka es varētu dzīvot dziļāku un plašāku dzīvi. Un es vēlētos šo tādu savu labāko versiju sasniegt, un es jūtu, ka to būtu iespējams darīt. Es gribētu tā kā uztvert, kā to darīt. Tur kaut kā apakšā šis ir tas jautājums parasti. Man ir gandrīz 45 gadi, ir daudz cilvēku, kuri ir jau manā vecumā, bet viņiem vēl nav bērnu, viņi joprojām šo jautājumu atliek, un esmu lasījis arī par to, ka mēs iespējams kā sabiedrība piedzīvosim to situāciju, ka ļoti lielai daļai cilvēku nebūs pēcnācēju, un kaut kādā ziņā šis vilciens būs pagājis garām, un tad, kad viņi varbūt par to attapsies par to, tad būs jau par vēlu. Vai šie arī ir jautājumi, kas mūsu rietumu sabiedrībai būtu jāceļ augšā, ka tā ir vērtība, ka ne tikai tas egoisms? Jā, bet šos jautājumus mēs nevaram tādā, tādā organizatoriskā veidā risināt, vai ne, ar kaut kādām pamācībām vai ar kādu piebikstīšanu cilvēkiem. Pie šiem jautājumiem ir jānonāk kaut kā pilnīgi citādi. Tur ir jābūt kaut kādai iekšējai vajadzībai, nepieciešamībai, perspektīvai manī pašā. Protams, tas ir tāds liels temats. Nav tas tik vienkārši risināms. Un ar ko mēs sastopamies, un tas paradoks ir tāds, ar to mēs sastopamies ne jau tikai Latvijā, bet jo labklājīgāka sabiedrība, jo mazāk tā kā mēs mīlam tos bērnus, ja, un tad taisam viesnīcas kinderfrei, vai ne, kā vāciski mēdz sacīt. Es negribu, lai tur būtu bērnu troksnis, vai ne. Es gribu tādā viesnīcā, tādā kafejnīcā aiziet, lai tur man netrokšņo bērni. Līdz zināmam brīdim tā ir ērtāk dzīvot, bet tam ir sava blakne, ne jau tikai demogrāfija, kā lai to pasaka, gan jau citi reģioni nokompensēs to demogrāfiju, vai ne pasaulē. Ja runa par cilvēka izdzīvošanu, bet stāsts drīzāk ir par to, ar ko mēs sastopamies Eiropā, tā skaitā arī Latvijā, ar milzīgu daudzumu katastrofālu vientuļiem cilvēkiem dzīves nogalē. 60 plus vai 70 plus, ka tu pēpeši saproti, ka tā kā tavā dzīvē bija tādas daudzas seklas attiecības, un tev tā ļoti īpaši dziļi neviens cilvēks neinteresēja, bija tādas instrumentālas attiecības ar viņiem, tad arī tu nevienam pa īstam tā dziļi neinteresē. Un tā ir tāda drāma, par ko mūsdienās daudz raksta. Es tā kā regulāri palasu parasti vācu presi, tāda man tradīcija. Un tur bieži pie tā apstājas tā katastrofālā vientulība. Tu vari būt pūlī un būt pilnīgi viens. Tādā nozīmē, ka nevienam tevi nevajag, nevienam neinteresē tava dzīve, vai ne? Un līdz ar to dažreiz
cilvēki nonāk pie dažām rūgtām atziņām, tad, kad tas viss ir par vēlu, vai ne? Nevienmēr šis mans piemērs tā ļoti iedvesmos 20 gadniekus, kuri tā kā klausītos šo raidījumu, vai ne? Bet cilvēkam būt, tas nozīmē veidot dziļas attiecības, un mēs to zinām, ka visas dziļas attiecības maksā dārgi. Nu, tai ziņā, piemēram, tuvas attiecības, ja mēs gribam ar kādu vienu konkrētu cilvēku, ir sarežģītas, jo ir daudz jāinvestē laiks. Mēs tur satiekamies divi cilvēki ar saviem trūkumiem un ar savām ēnām un ar savām traumām un mēģinam sadarboties, un tur ir visādi periodi. Un tas nemaz nav tik vienkārši izveidot dziļas attiecības, bet vienlaikus šī cena, šī sarežģītā, cena ir par kaut kādām īpašām attiecībām. Un tad ir bērni, tev tur ir jāceļās no rītiem agri, tur jāved uz skolu un viss kaut kas cits, un tu jūti prātā pusauģu vecumā, kad viņi, tev dzen ārā no savas istabas un tam līdzīgi. Un bez visa tā varētu iztikt, bet tā ir tā cena, kas ir īstām attiecībām. Īstas attiecības ir tās, kuras no tevis kaut ko paprasa, vai ne? Un tu nevari īstumu nopirkt pa lētām lietām. Tas, ko mēs tā kā gribam visi. Es atvainojos, es vispār, un tā nav pareizi teikt. Nav tā, ka visi grib kaut ko vienu un to pašu, bet daudzi. Mēs gribam tā kā maz samaksāt un daudz dabūt pretī. Un tā tas tajā dzīvē nenotiek. Visas attiecības īsti dziļas ir nenormāls risks. Tur būs ļoti daudz sāpes, tāpēc, ka viss, kas mums ir svarīgs, tas mums arī automātiski sāp. Skaidrs, tas ir izaicinoši, bet tā kaut kādas dziļas pārmaiņas mūsos notiek, tā mēs viens otru ietekmējam, mainam, un tā beigās veidojās tās skaistās attiecības, par kurām mēs varam teikt, ka tā var būt būtiskākā daļa no dzīves. Es domāju, ka lielākā daļa cilvēku vismaz kaut kādā brīdī nonāk pie atziņas, un es esmu runājis ar daudz cilvēkiem, un ar daudz cilvēkiem arī dzīves nogalē. Un tad, kad cilvēki stāv dzīves nogalē ļoti dažādi, tad gandrīz unisonā, ja jautā, kas ir svarīgākais tavā dzīvē bijis, cilvēki teiks attiecības. Bet tā neliekas kādreiz dzīves vidū daudziem, vai ne? Tad darbs ir svarīgāks, un tas ir svarīgāks. Bet dzīves nogalē tu saproti, ka ja vien vispār kaut kas bija vērtīgs, tās bija attiecības. Tādā plašā nozīmē, es domāju, attiecības ar sevi, attiecības, tādas īstas attiecības, vismaz ar kādu cilvēku. Attiecības ar dievišķo, vai ne? Attiecības. Kādas bija manas attiecības? Un tā drāma lielā ir tā, ja nekādas. Tad tā ir pa īstam lielā drāma. Bet mēs pērkam pa tādu izaicinošu cenu. Īstās lietas maksā īstu naudu. Bet ne naudu. Jā, tādā, bet beigās tu arī pa īstam tādā veidā to iegūst. Tās ir tādas vērtības, kas nāk caur īstu ielikšanos. Jā, klausoties jūsos arī pati rodu atbildes uz daudziem jautājumiem šajā pusmūža periodā, ir tā, ka ir kaut kādas drauga attiecības, kur tiešām ir sakrājies. Vai kāds aizvainojums, vai vēl kaut kas, tu atmet ar roku. Man jau arī neko nevajag, un tu neesi gatavs ieguldīties, jo liekas, ka katram sava dzīve un savas lietas svarīgākas, bet tā tie draugi pazūd, kādēļ jauniem cilvēkiem ir tik daudz draugu, un vēlāk to kļūst arvien mazāk tādēļ, ka mēs varbūt neesam gatavi ieguldīties, bet es pilnīgi piekrītu, ka ir vērts. Paldies, Rubeņkulks, par atnākšanu, paldies par jauno grāmatu, kuru steigšu lasīt, un uz atvadām arī skaista dziesma par klusu nakti, svētnaktī, varbūt kāda īpaša izvēle, kādēļ šī izpildītāja? Mahalie Jacksona ir fantastiska gospeļu dziedātāja, viena no tādām izcilākajām dziedātājām, izcilākās balss īpašniecēm Savienotajās valstīs. Arī jau vairāk mazliet kā 50 gadus viņa ir mūžībā, bet viens no tādiem mani uzrunājošākajiem klusās nakts izpildījumiem. Tā ir priecīgas Ziemassvētkus. Paldies, priecīgas Ziemassvētkus visiem!